Autotransporta direkcijā informē, ka no 1. aprīļa visas biļetes pārdos pēc jaunā tarifa. Pasažieri par cenu izmaiņām var interesēties biļešu tirdzniecības vietās vai pie pārvadātāja. Un tā piemēram, autobusa biļete virzienā Rīgas Salaspils tagad maksās 2 eiro, esošo eiro 45 centu vietā, bet tālākā braucienā Rīga Liepāja biļete maksās 10 eiro un 40 centus, esošo 8 eiro un 65 centu vietā. Un cenas kāps kā autobusu, tā vilcienu biļetēm. Grafikā, kurā apkopoti ne visi, bet vairāki populārākie maršruti, redzams, ka mazāks cenu pieaugums būs reisos, kas ir attāluma ziņā tuvāki. Piemēram, biļetes cena vilcienā Rīga-Jelgava pieaugs par 40 centiem, bet autobusā tikai par 10 centiem. Ja attālums tālāks, arī cena būs augstāka. Piemēram, pieminētajā autobusa maršrutā uz Liepāju cena pieaugs par nepilniem 2 eiro. Braukšu uz Ventspili. Cik maksā? 7,65. Un esat dzirdējis, ka... Jā, es lasīju. Cik tad būs līdz Ventspilī? Nav nejausmas. Nu, kā vērtējat pieaugumu? Nu, dabiski, tas ir slikti. Nu, slikti jau. Tāpēc algas neceļ, a tikai ceļ citur naudu. Vai tāpēc brauksiet mazāk? Nu, nē, nu, uz darbu tāpat jābrauc. Tur jau neviens nesaka nebrauc. Nu, kā būs, tā būs, ko mēs? Nu, mums nav atkarīgs. No jums, ot, kundzēm. Bet būtu gatavs maksāt arī vairāk? Nu, mazāk brauks, nebrauks. Man ir nauga. Kāpēc? Tāpēc es to varu atļauties. Patiesībā jau tarifu izmaiņas nepieciešamību radīja arī vispārējais izmaksu pieaugums par daudziem un dažādiem pakalpojumiem valstī. Tajā skaitā par degvielu, par transporta remontiem, par darbinieku algām un tam līdzīgi. Līdzīgi kā vilcienos, autobusos ieviesīs zonu principu. Starp pilsētu reisu cenas salāgos ar valsts pilsētu sabiedrisko transportu. Patiesībā tas gājiens nav tā, ka vienkārši pielīdz 10 vai 20%, bet pilnīgi jauna tarifu sistēma. Ar to es gribu teikt, ka to, kad ir Latgalē arī bez konkrēta zinu noteicis pieturvietas, kur pat šīs cena kļūs zemāka, tāpēc, kad agrāk viņi bija neadekvāti uztaisīt pa augstu, kur pretī šobrīd, nu, pieņemsim tas pats Salaspils Rīga, viņš ir jau krietni zemāks zem Rīgas cenām, jā, viņam tas atkal pieaugums būs lielāks. Iebildes par jauno tarifu ieviešanu ir arī Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācijai. Asociācija autotransporta direkcijai pārmet, ka tarifu celšanas plānu aprēķini nākuši pēdējā brīdī un ir uzspiesti. Pārvadātāji šo informāciju sāka saņemt šī mēneša vidū. Man ir lūgums pasažieriem negriezties pie autobusu vadītājiem ar šiem jautājumiem par tariciem, paņemt biļeti nopirkto, nosēsties savā sēdvietā un zvanīt autotransporta direkcijai, lai skaidro, kāpēc tāda situācija, kāpēc tādam ir dārgāk palikuši. Tās droši vien ir pasūtītāji un izpildītāji attiecības. Ja mēs vēlamies to saukt par uzspiešanu, tad tā tas droši vien arī ir. Arī mūsu pusē ir šī nepieciešamība veikt pasākumus, lai pasažieri vairāk piedalītos šīta pakalpojuma finansēšanā. Jaunā sistēma būšot vēl izdevīgāka regulārajiem braucējiem, kas iegādājas mēnešbiļetes. Vita Unstrati, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.